Re! Viss ēters ir te! Vecāku organizācija Mamām un tētiem.lv šā gada aprīlī veica mammu aptauju. Tās dati tiks prezentēti un pārspriesti mammu sapulcē, kas notiks šodien kinoteātrī Splendid Palace. Tāpat to varēs skatīt arī tiešraidē. Un šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Mamām un tētiem.lv vadītāju Ingu Akmentiņu-Smildziņu. Labrīt! Labrīt! Ja runājam par mammu aptauju, tad tajā piedalījās vairāk kā 1000 mammu no visas Latvijas. Ieskicējiet Ingā lūdzu tos būtiskākos aptauju jautājumu virzienus. Kas tad aptaujā bija? Mamma aptauja notika pirmo reizi. Atšķirībā no tēvdienas aptaujas, kas jau mums ir tā tradīcija un tēva sapulces tradīcija. Un tas jau esmu 5 gadus šeit esmu nākusi stāstīt par tētiem. Tad mammu sapulces bija pirmo reizi, un mums bija tāds jautājums, ar ko tad sākt, ar ko tad jautāt. Un mēs jautājām par to, kā mammas ir jutušās pēdējā pusgada laikā, kas ir bijuši tie lielākie izaicinājumi, jo mēs lieliski atceramies, cik smagi bija pandēmijas gadi. Un arī šis gads ir sācies ar zināmu smagumu, tāpēc mēs vairāk jautājām par tādām mammas sajūtām, kā mamma pati jūtas, kas viņām varbūt klibo mammu lomā šobrīd un kā viņas pašas sevi novērtē kā mammas. Jā, es gan gribētu piemetināt, ka vakar, kad es sociālais tīklos par šo aptauju lasīju kāda tēta piezīme, ka, nu, ziniet, nav jau tā, ka tikai mammas noguruši, mēs tēvi arī esam pamatīgi noguruši. Jā, es domāju, ka tēti arī ir noguruši, un tas varbūt bija tāds viens no tādiem lielākiem pārsteigumiem, ka 95% tas ir daudz. Mammu saka, ka viņas ir jutušās pēdējā pusgada laikā ļoti nogurušas, un tad citi tur biežāk, citi rētāk, bet es teiktu, ka tas ir ļoti daudz, bet kas interesanti, vienlaikus mammas saka, ka viņas ļoti lielā mērā atbilst savam mammas ideālam, un viņas arī saka, ka viņas sev liktu vidēji atzīmi tādu 7/8, un pat 84% liek sev 7+, ja, no 7-10, tātad mammas kopumā saka, ka viņas ir apmierinātas ar sevi. Un tad man arī tāds radās jautājums, un es domāju, mammu sapulcē, mēs šodien ar mammām arī to pārspriedīsim. Nu, kāds nākas, ka mammas ir tik nogurušas, un viņas tur saka, ka tikai nu, katra sestā rūpēs par savu fizisko veselību, emocionālo veselību. Nu, tā regulāri tiešām rūpēs. Un vienlaikus viņa saka, viņas viss ir labi, mēs jūtamies ļoti labi. Un pieticība? Un tas vai ir tas varbūt pārslodze tieši tāpēc, ka cenšās un dzenās pēc tā savu ideālu iedomātā. Lūk, un šī laikam ir tā atbilde, ka sabiedrībā, nu tā mēs taču varētu teikt, mēs taču zinām, ka nevajag būt ideālām mammām, vajag būt pietiekam labām mammām. Un tai pašā laikā, tad, kad ir tāda anonīma aptauja, kur tu drīksti teikt, nu kā tu patiesībā jūties, izrādās, ka nu, Latvijas mammas tomēr ļoti dzenas pēc tāda, nu tāda, es teiktu, augsta ideāla. Ja mēs jautājam, kas viņuprāt ir laba mamma. Un tur ir labas lietas nosauktas. Klātesoša, spēja novilkt robežas, spēja iejusties bērna tādā lomā un prot mierināt un tamlīdzīgi. Vienlaikus tikai retā pasaka, ka laba mamma ir atpūtusies, laba mamma ir ar tādu dzirksti acīs, laba mamma ir, kas laika veltu sev, spēja atrast to laiku sev, ko veltīt. Un tas ir tāds lielais jautājums, kā tad tas ir? Ko tad mēs saprotam ar šo vārdu? Laba mamma. Jūs minējāt, ka aptaujā tātad ir tiek aicināts atzīt to, kas klibo. Un te ir jautājums par to, ja mamma netiek galā ar saviem pienākumiem, nepietiek laika arī, ko veltīt bērnam, vai arī nepietiek nodrošināt bērnu vajadzības, ko ilgtermiņā, kādas sekas tas var atstāt? Nu, šeit droši vien jārunā arī par mammas mentālo veselību. Jā, noteikti. Un jārunā obligāti par mammas tādu mentālo veselību. Un mums bija arī tāds jautājums, ja tu varētu to daļu kaut ko izmainīt, ko tu darītu. Un tad top 4 atbildēs bija šī, ka apmeklētu psihologu, psihoterapeitu, kādu speciālistu palīdzību. Tas ir ļoti tāds būtisks jautājums. Un mammas arī saka, ka ģimenes, viņa vērtē, ka ģimenes tā kā palīdz, bet tomēr nepietiekami daudz, un tas ir jautājums, vai mammas vispār prot prasīt palīdzību, vai viņas tomēr pašām visu ir jāprot, pašām ar visu jātiek galā. Un tā ir, protams, vienā brīdī mammas resursi var tik ļoti izsīkt, ka tu vairs nevarēsi neko. Nebūs ne atbalstoša, ne palīdzoša, ne saprotoša, ne klātesoša. Tāpēc ir ļoti, ļoti būtiski nu, nemitīgi sevi turēt tādā nu, tādu spēku pilnu. Tas ir tas mazliet veselīgais egoisms, ko nedrīkst pazaudēt.
Jā, noteikti. Un vēl, kad varbūt jūs esat ievērojuši arī, kad ar mamām sarunājas, viņas bieži vien saka, es tur nozagu bērnam laiku, aizskrēju tur pie frizieres, tur nozagu bērnam laiku, aizskrēju. Un mēs tur uz randiņu ar vīru aizgājām, bet tas tā nav. Tas nav bērnam nozagtais laiks, ir laiks, kurš ir jāvelta sev. Un ir laiks, kas jāvelda bērniem, un es nu, tāda cieši pārliecināta, ka bērniem nemaz nu, nevajag, lai mēs visu savu laiku veltam bērniem ir ļoti svarīgi, ka viņi redz, ka mamma nu, dzirkstī, viņai ir prieks acīs, un viņa jūtas, nu, jā, varbūt šad un tad nogurusi, bet tomēr ļoti tāda piepildīta nevis tikai vārdos, bet arī tā, nu, tiešām iekšēji. Nu, ko, par to visu noteikti daudz un plaši šodien runāsiet arī mammu sapulcē. Klātienē tā notiks Splendid Palace, bet varēs sekot arī tiešsaistē līdzi portālā mamam tētiem LV, arī Facebook, protams. Mammas diena jau šo svētdien novēlējums. Un tāds ir vēlējums mamām parūpēties pašām par sevi. Jo nu, tā ir tā vecā patiesība, kurai nevajadzētu būt tikai vārdos, bet arī darbos, ka mēs varam bērnam dot tikai to, kas mums